Labdien. Sasbroj. Valdi, ko tu esi interesanti uzbūvējis? Siltu ekomaiņu. Bet man vairāk interesē, no kā viņi ir uzbūvēti. Viņi ir 45 centimetri biezas sienas, kas ir veidotas no kaņepju vieglbetona. Pagaid, te bišķi apstājamies. Jā. Tātad tas sanāk tā, ka kāds cilvēks pie mums novācis ir kaņepis, Jā. izžāvējis, Nē. un Vai Latgalē. Kaut kur tur. un tad un to Novāc. masu. Jā, viņi to šķiedru izmanto celtniecībā. Kas tur iekšā vienkārši kaņepis? Paši stiebri. Paši Stiebras viņas kaut kā viņi pārstrādā. ar kaut kādu masu. Samaļ, ka es nezinu, es neesmu bijis nekad skatījies. Jā. Un tātad konstrukcija 45 centimetri 45 centimetru. sienas, jā? Jā, un apkārt tu redz dedzināts dēlītis pēc Japāņu tehnoloģijas. Un jumts? Jums man ir šitais PVC plēja augšā, mitrumu. Jā. Un kāds siltinājums ir? Siltinājums ekovātu. Ekovāte. Un cik kāds biezums? Griezti virs 50, grīdas ap 40, 45. Un kādi pamati ir no kā? Skrūpāji. Sienas, kā jau teicu, pamatā ir kaņemju vieglbetons, apmests ar mālu. Tā ir tāda, jau baltā krāsā māls. Jau. Un Tā kā nav krāsots, viņš tāds arī ir. viņš baltais, jā, viņš tāds dabisks, balts māls. Griezti kokšķiedrā, Norvēģijā ražot. Grīda. Grīda ozoliņš. Masīvkoks. Masīvkoks, Jā. tikai. Virtuves, Respektīvi. ko pasūtīja? Virtu, Salaspilī, nevilēti, ozols. Smuka. Ozols, jā. Un šo interjeru, kas tev Jā, veidoja? es tā pats mēģināju. Ļoti labi, jā. Kas sanāca? Tātad- Lins, apsit lins. Ai, atkal lins. Gulta. Ozols, lins, griķu spilani. Pastāst, kas tev ir apkot šeit? Reku tu stāv? Kas tāds ir? Prās sarkanā staru sūdītnē. Un ventilācija, rekuperācija? Ventilācija man ir šāda. Tā ir tā kā gaisa padeva. Caur sienu, jā? Jā, viss. Tas ir filtrs, jā? Jā, filtri, padevīt. Ziemā, ka tā kā augsts viņš ir uzsilda. Tātad kāds tev kopējais enerģijas patēriņš mājai? Cik mēs vienam 60 kW kvadrātmetrā uzstāvjam. Ok, Kopējais. tas sanāk kaut kur 1800 kW gadā, 30 kvadrātmetri. un tas sanāk kaut kādi 300 eiro gadā. CO2, kas mēr. CO2 viņš samēra, ja virs 1000 sakarā. Kāds ir labs rādītājs? Līdz 1000. Līdz 1000, un šobrīd ir? Pašlaik 500, tur ir 525. Tas vienīgais. Un, kad pienāk tas 1000, tad mums tiek padot svaiga gaisa plūsma, un vēl plus tiek ar elektromotoru virināta lūka. Es skatos, tev ir smuka vannas istaba. Var pastāstīt kaut ko pa viņa? Dušas telpa. Kas tā pa grīdi? Tāda smuka. Tā grīda, tas ir tā kā jahtām. Tas materiāls, kas ir tiks saucās. Viņš mitrum izturīgs. Siltais ūdens? Siltais ūdens, boilerīts. Elektriskais, jā? Jā, un visu zeltu. Un kanalizācija? Kanalizācija man ir biotoalete ar kanalizāciju kopā. Un tas spogulis, skatos, arī kaut kāds sildinuma elements ir. Tas ir tas pats infrasarkanais, tikai spoguļu elementi. Es arī dzirdēju, ka māla sienas ļoti labi uzņem mitrumu. Jā? Adaptē, jā, ļoti labi. Tātad tu iej dušā, un mitrums Mitrums tur knapi uzceļās. Pat līdz 40% kopējais mitruma koeficients. Pat tik daudz neuzceļ. Respektīvi biežāk ēd ir mazgāt. Secinājums. Tā, un pastāst tagad, laikam, pašu tādu svarīgāko jautājumu. Cik izmaksātu šādu māju uzbūvēt? Un cik tev viņi izmaksāja? Nē, tas
sareiķinājis, bet man liekas, kaut kur no 1000 līdz 1500 kvadrātmetriem. Nu labi, 1500 kvadrātmetriem. 1500. Tātad Viss, ko tur viss, kas ir iekšā, tātad 45,000. Cik ilgā laikā es varētu tādu kaņepu māju uzbūvēt? Tu sāc laicīgi, jau sāc būvēt, agrā pavasarī sāc liet kaņepi viegbetonu, līdz rudenim viņam vajadzētu jau tā kā izžūt, vispārējos darbus var darīt. Es domāju, uz jaunām gadām varētu pat tikt iekšā uz dzīvi. Tāpēc viņam kaņepītēji patīk bišķi pažūt kādus mēnešus. Paldies tev, Valdi. Lūdzu. Ļoti lielisks piedzīvojums šajā mājā. Tā kā tu esi apmierināts, ja? Okay. Nē, nu kas ir svarīgākais? Cilvēki man seši nāk iekšā un saka, kāds tev gaiss. Tas ir, to es varbūt nenovērtēju, ka es katru dienu elpoju ļoti kvalitīvu gaisu. Bet, ja kāda pamatā visi cilvēki, kas atnāk un saka, te ļoti labi elpojas un labi tāda smarža tām visam, ko izdala, tiksim, tāpat kaņepa vai tas pats māliņš, visu koku šķiedriņi, tas visu ansambls. Tā, ja tu gribi dzīvot veselīgi, bez visādām alerģijām, muļķījām, būvēt šo te. Super. Paldies!